Nacionālajā rehabilitācijas centrā Baivari ārstējas arī latvietis Alvis Lukša, kurš sākoties Krievijas iebrukumam Ukrainā, dzīvojas un mācījies Kijevā. Alvis jau no pirmās kara dienas aizstāvējis Kijevu, līdz pērnu maijā guva smagu ievainojumu. Rons uzmeta lādiņu uz manīm, jā, un pēc tam vēl evakuācijas laikā vēl dabūju škembu no 82 mm minmetē. Tad kādu laiku ārstējos Ukrainā, nu, un tad beidzot, pateicoties Latvijas valdībai, maniem draugiem, man iznāca atvest atpakaļ uz Latviju. Baivaros šobrīd ārstējas 20 karā cietušie Ukrainas karavīri. Traumas ir dažādas, šautas brūces, ievainojumi, kas gūti no mīnām. Ir smagas mugurkaula traumas, amputētas kājas un rokas. Kā redzat, esmu zaudējis kāju. Otra kāja arī cieta. To savāc pa gabaliņiem. Jau pusotru gadu kā pa slimnīcu, un šeit nokļuvu uz rehabilitāciju. To, kuri karavīri nokļūst rehabilitācijai Latvijā, izvēlās sadarbībā ar Ukrainas veselības ministriju. Saņemot pacientu veselības stāvokļa izrakstus, tiek pieņemts lēmums, kuram iespējams nodrošināt veiksmīgu rehabilitāciju mūsu valstī. Mūsu mērķis ir tā maksimāli iespējama funkcijas atgūšana, maksimāli iespējama pacienta neatkarības atgūšana, lai viņš spēj funkcionēt ikdienas dzīvē, veikt maksimāli neatkarīgi ikdienas aktivitātes. Mēs izrakstam, piešķiram attiecīgus paliku līdzekļus, lai pacientam būtu vieglāk veikt attiecīgu aktivitāti, lai viņš varētu būt neatkarīgs. Ārstējoties karavīri mēģina tik galā ne tikai ar sāpēm, bet arī ar drūmajām domām par ģimeni, par sevi un par savu valsti. Palīdz arī vienkārši parunāšanās. Šeit mēs neesam daudz puišu, bet savā starpā pamazām aizējam no visa. Tur parunājam, šur parunājam, pasmējamies. Bija mirkļi, kad raudājam. Ko nu tur slēpt? Atmiņas nāk. Ziņas lasi un grozies kā gribi. Dvēselē tas paliks uz ilgu laiku. Novosti čitājuši, visu anu v dušē, kā nekrutienu astājotsi, astanītsi, nevien, nadolgu. Viena karavīra rehabilitācijā tiek iesaistīti vairāk speciālisti, sadarbojoties daudzprofilu slimnīcām, ja nepieciešama papildus izmeklēšana. Vidēji viena pacienta rehabilitācija ilgst mēnesi, tad viņam jāatgriežas Ukrainā, lai turpinātu atlapšanu ambulatori vai atgrieztos frontes līnijā. Un ja varēšu pildīt visus savus pienākumus uz visiem 100%, tad noteikti būšu pirmajās līnijas. Ja ne, tad kaut kur tālāk, bet no frontes es neiešu, jo mans karš vēl nav beidzies. Šogad, turpinot uzsākto sadarbību starp Latvijas un Ukrainas slimnīcām, plānots palīdzēt 120 ukraiņu karavīriem. Iveta komisāra Gorodničija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.